Ceturtdiena. Tā ir kļuvusi par iknedēļas ceturtdienu. Katru ceturtdienu es uzstājos šeit, T-Studio, kopā ar komandu no Rigorum Records, Maksa, T-Studio komandu nodrošinot tiešraidi manā solo performancē. Tā ir tenka, kas ir modulārā sintēze un dzīvo instrumenta, kā saksofons flauta apvienojums. Šobrīd gan mēs atrodamies SynthLab, un manuprāt šī ir unikāla vieta. Jo šeit ļoti, ļoti interesanti instrumenti no senākiem laikiem, kurus mēs tiešām varam dēvēt gan par analogiem instrumentiem, gan par īstiem sintezatoriem. Kas ir analogs? Analogs ir signāls. Signāls faktiski tā, ja mēs runājam pavisam vienkārši, ir, jūs varat spēlēt instrumentu, kas ir no kompjūtera, jūs varat spēlēt instrumentu, kas ir dzīvs, jeb šāds, tā kā viņš viņu piespiedīs, viņš skanēs. Lūk, bet šobrīd mēs esam SynthLabā un šeit ir ļoti daudz interesanti instrumenti, ko T-Studio ir kolekcionējuši. Un šeit var redzēt gan veco mūlu, gan jaunāka laika sintezātors no 90. Gadiem. Un es personīgi ļoti iemīlējis esmu sintezātoru Rolandu, kas būs tieši arī šajā ceturtdienā, kuras viņus laidīšu caur zinām apstrādes pedāli. Priekš tiem, kas tiešām interesējās, jo es zinu arī savus skolniekus, kuri man rakstīja, jautā par tehniskajiem jautājumiem, kā tad es laižu saksofonu un ko tad es daru, lai šo saksofonu no skaņu modulētu. Tad es speciāli no mājām atnesu savu darba kasti, un tāpēc te ir rītīgs haus, bet šis ir vienkāršākais setups, kuru es izmantošu ceturtdienu priekš tā, lai mans saksofons skaņāts tā, kā tas notiek. Tātad, man ir jāpalaiž saksofona signāls tā, lai kāda no šīm kastītēm viņu varētu apstrādāt, un pēc tam šis signāls man arī ir jāpaņem. Priekš tam man ir Voco Loco, kas ir šī te kastīte, kurā ir pievienots mikrofons un arī pievienots pults, kur vēlāk strādā skaņu režisors. Voco Loco ir skaņas pastiprinātājs un tas, kas faktiski savāc visu signālu kopā. Man ir šāds smukas pogas, kuras es uzlieku virsū, lai man būtu vieglāk trāpīt gadījumā, ja es esmu tumsā. Pirmais, uz ko signāls iet no mana, tad saksofons nāk uz šejien, ar vadu tas ir savienots uz Game Changera plus pedālu, ko es jau izmantoju. Nu, pat vairākā gada. Šis pedāls manim ir ceļojis visur. Cilvēks sauc to pa sustainu pedālu, bet jā, es faktiski izmantoju viņu divām lietām. Viens darbs, ko šis pedāls dara, viņš ieraksta manu signālu. Tas varbūt balsis, varbūt saksofons, kas nāk no šīs kastītes, no Voco Loco. Un viņš var šo signālu lejerot, bet tā kā šis pedāls padodas skaņu ārā, jeb kā viņa ģenerējās, kā viņa veidojās, tas ir unikāls ceļš. Viņš nav tīri signāls kā lūperim, bet tas ir kaut kas starp lūperi un elektroniski instrumenti. Un man patīk, kā skaņa vibrē un kā viņa modulē katru reizi, kad es iepūšu viņā iekšā. Protams, es arī klāju lejers, balsis pēc balsīm virsū, bieži vien es atklāju veselu orķestru, veselu simfoniju, un tad es vienā brīdī to apturu. Vai padaru klusāku,
vai es noņemu kādu, lai ir nost. Tā kā šis instruments ir faktiski lielisks gan kontrolieris, gan skaņas resurss, kurš tālāk iet uz skaņas apstrādi. Tas ir Big Sky Tremon, un es faktiski reverb apstrādes ir ļoti tuvs man. Es izmantoju to arī modulārā sintēzē. Ir daudz delay, bet reverb tieši. Un jā, tas ir tā kā manas skaņas rakstura īpašība, ja tu dzirdi manu saksofonu. Un virs manas saksofona skaņas kaut kur ļoti augšā, piemēram, man ir šimers. Un ar šimeru šo kastīti es salieku virsū manai skaņai vēl tādu ļoti dzīdru, briljantu tādu lietuti. Tas ir tas, kas notiek ar šo kastu. Jāsaka godīgi, katreiz šis ceļojums ir individuāls, viņš ir unikāls. Tas arī ir mans mazākais setups uz šobrīd. Kas ir šī pa kastīte? Šī kastīte nodrošina man stabilu elektrību. Ja tu vēlies skanēt pa īstam, tev ir ļoti jāpadomā par skaņas pastiprinošo iestrādi. Un arī par iestrādi, kas ir elektrība, jo elektrība jābūt stabilai. Lepni nesu Game Changer vārdu. Esot viņu mākslinieks, jo man ļoti patīk katrs izstrādājums, ko šie brīnišķīgie cilvēki ir radījuši. Tas ir pa īstam. Ok, tagad mums ir saruna par saksofona, instrumenta, tehniskajām lietām. Par to vidi, faktiski, kas interesē jūs, saksofonisti. Lūk, saksofons bez saksofona mēlītēm neskan. Tas nav iespējams. Mans saksofons skan, tāpēc, ka es spēlēju uz Marka kompānijas saksofona mēlītēm. Jau vairāk kā 10 gadus esmu viņu mākslinieciskajā līgā un esmu priecīgs. Pateicīgs Nikolasam no Marka Rīts, un faktiski, lai jūs saprastu manas skaņas tādu kaut kādu esenci, tad man patīk šī te mēlīšu marka, kas ir American Vintage Jazz Series. Marka Rīts pastāv vairāk, nu jau kā es teiktu, 50 gadus. Tas ir ģimenes uzņēmums, ļoti kvalitatīva kompānija, kas faktiski strādā ļoti precīzi. Lūk, Marka Rīts. Nu, un tagad pati interesantākā daļa. Nu, visi redzējuši, ka saksofonam liek kaut ko virsū pašā galā, un tas vai ir melns un nespīdīgs, vai dzels izstrādājums, un to parasti sauc par iemutni, ir muņštuka. Jāsaka tā, ka ir tādi cilvēki, saksofonisti, kuri spēlē un maina visu laiku šos iemutņus. Daži labi ir būtiski slimi ar to, jo liekas, ka katrs jauns iemutnis būs labāks un labāks un labāks, un tev pašam vairs nav jāstrādā. Tiemžēl tas ir mīts. Jāstrādā ir uz visiem muņštukiem, jāmācās uz visiem muņštukiem, jo faktiski jau skani tu kā instruments. Jā, labs muņštuks, jeb iemutnis palīdz vai nepalīdz tevi īsteno savu mērķi. Lūk, jo labāks muņštuks, jeb iemutnis, jo tas ir nevis veikali, jeb stok, bet rokdarināts, jo viņš būs precīzāks un labāks. Tāpēc es jau ilgus gadus spēlēju tikai uz rokdarinātiem iemutņiem. Tu tiešām ir ļoti mikro precizitātes nepieciešamība, lai tava šī te bambas mēlīte piekļautos iemutnim precīzi šajā vietā. Un notiktu pilns kontakts un vibrācija, kur nepieciešams nodot gaisu tavā instrumentā. Šeit man rokās ir pilnīgi jauns iemutnis, un es esmu ļoti iedvesmots, jo šo iemutni man darināja itāļu meistars Tomas Trancone. Šis iemutnis ir apzeltīts 24 karāti, darināts līdzīgi, kā Otto Links, kas zina, par ko iet runa, un te var redzēt skaistu abrievatūru. Un protams, arī man patīk tā zilā bitplēte, bet man ir vēl viens muņštuks no viņa, kur ir no koka. Tā bitplēte ir šita plāksnīte, kur tu liet zobas virsū, un tas ir feini, tas ir labs dizains. Manuprāt, īstenībā ne tikai skaņa šim muņštukam jeb iemutnim, bet arī dizains ir pienācīgs. Šos muņštukus Tomaso ir atvedis uz New York,
Tikko tādu iegādājās arī Farao Sanders. Tie, kas zin, tie zin. Tas ļoti interesanti, kā viņam skanēs. Tomaso Trancone, uzmeklējiet. Nu, par saksofonu es jums izstāstīju, un kā tas viss notiekās, bet tagad es izstāstīšu nedaudz par modulāro sintēzi. Kas te īsti notiek? Pirmkārt, man rokās ir Erika Sints custom, jeb speciāli radīta mana kasta, ar sintezātors, kas sastāv no dažādiem moduļiem. Katrs šis te priekšmets ir modulis. Milzīgs daudzums ar vadiem, kuri savieno šos moduļus savstarpēji. Tā rezultātā, kad es uz šī moduļu kastes, jeb uz šī sintezātora atskaņoju mūziku, skaņas, klikšķus, samples, sekvences, ir unikāls. Katru reizi es varu šos počus pagrozīt un izmainīt skaņu. Un bieži vien pat neatceros, ko es darīju iepriekš. Kas tad ir modulārā sintēze? Pa lielam es pūšu šeit iekšā elektrību. Šie moduļi aktivizējās no elektrības. Šeit, protams, pat var redzēt lampu, piemēram, iekšā. Un ar elektrības kontrolas palīdzību, voltage control, es mainu šī te moduļa diapazonu, augstumu, krāsu, dziļumu, raksturu. Ātrumu, galu beigās visu ar elektrības palīdzību. Un tādā veidā jūs savukārt dzirdiet savu skaņu. Šis modulārais sintezātors radīts speciāli man, un šī mašīna konkrētā sastāv no divām pusēm. Apakšā jūs varat redzēt, šī te puse atbild vairāk par analogu skaņu. Šī puse šeit atbild par bītu, jo šis ir bungu sekvencers, kurš vada savukārt ar savu elektrības kontroli visu pārējo, ko es esmu iestatījis. Lūk, tas ir tas, ko jūs dzirdiet ceturtdienās, kas dod bītu, piemēram, vai dod kādu īpatnēju skaņu un šī tā mašīna, ar kuru viss notiek. Par modulāro sintēzi un piemēram, saksofoniem un efektiem un apstrādēm es gaidīšu nākošos jautājumus nākošiem vlogiem, jo mums ir par ko parunāt. Mēs esam T-studio SynthLab, un kas ir neatņemams sastāvdaļa T-studio ir tas, ka viņiem, nu pat es saprotu, ka vienīgiem Rīgā, varbūt pat Latvijā, ir liels pieejamais klāsts modulāriem sintezātoriem, modulārai tehnikai, modulāriem idejām un vienkārši moduļiem no pasaules. Un, protams, kad šeit ir pārstāvēta Erika Sints, tāpat arī šeit ir Intelligels, Make Noise, kas man ļoti patīk, un Teenage Engineering, Game Changers un Rolands, un tik ļoti daudz dažādu elektronisku instrumentu. Tā kā šī tā vieta faktiski, kur ne tikai tu vari virtuāli apskatīties, bet arī atnākt un satavstīt īstus instrumentus. Ok, labs jautājums no Mika Jurova, paldies! Kā pārvarēt krīzes situācijas mūzikā, lai droši vien daļradē? Nu, visticamāk, man liekas, ka ir jāredz lielais sapnis vai lielais mērķis, uz ko tu ej. Un tad, kad tu nonāc krīzē, tad tu esi vienā no posmiem, lai šo mērķi sasniegtu. Attiecīgi, tev ir jānoliek nedaudz tuvāks mērķis, uz ko tu tiecies, lai tu fokusētos ne tik daudz uz to tālo lielo mērķi, ko tu tik un tā tur savā sirdī un prātā, bet esi nedaudz tuvāk, uz ko tu vismaz redzi, ka tu var aiziet. Un tā solīte pa solītam ir jāiet uz priekšu. Mēs runājam par instrumentu, par tehniku, par sevis izziņas procesu kā mūziķim. Atceries arī to, ka jebkurš tūksnesis beidzās. Un tas ir tik nepieciešams saprast, ka tad pat, kad tu atrodies tajā tukšums situācijā, kurā nav it kā kur iet tālāk, tas tūlīt beigsies. Tas ir normāli. Normāli ir tas, ka tu esi tuksnesī, jo tu kļūsti stiprāks tad, kad tu no viņa izej ārā. Pašā tuksnesī tu stiprāks nekļūsti. Bet, kad tu izej cauri šīm te grūtībām, izej cauri šīm te faktiski personiskajām uzvarām, tad tu kļūsi stiprāks. Jā. Ļoti labi, man liekas, ir iedvesmoties, meklēt dažādas iedvesmas avotus. Man dzīvē vienmēr ir palīdzējis tas, ka es neesmu tikai mūziķis, es neesmu tikai
instrumentālis, bet man dzīve sastāv no ļoti daudz lietām. Un tas ir vienkārši sadzīve, tas ir garīgi meklējumi, tas ir sports, tas ir dažādas intereses. Tas ir manas aizraušanās un attiecīgi padziļināti kaut kādi aspekti lietās, kas mani interesē. Ja es nodarbojos, piemēram, ar skateboardu vai longboardu, tad man interesē tieši kādi ritenīši, kādas detaļas tur ir, un es mēģinu padziļināties. Ja es nodarbojos, piemēram, ar sportu, tad es mēģinu padziļināt savu zināšanas tajā un iet dziļāk un dziļāk. Ja es runāju par modulāro sintēzi, tad es reāli mācos, domāju, veidoju un praktizēju. Un kaut kādā ziņā varbūt pat atainos no savu tā boksa, kas ir džeza mūzika, lai pēc tam tajā atgrieztos. Krīze bieži vien cilvēku dzīvē noniek tad, ka viņš ilgtermiņā neredz rezultātus. Tādēļ ir svarīgi, es atkārtošos, kad redzot lielo mērķi, uzlikt tuvākus mērķus un sākt kolekcionēt veiksmīgos stāstus, savus personiskos veiksmīgos stāstus, fiksēt savus ierakstus, nospēlēt koncertus, aprunāties ar pozitīviem cilvēkiem un neielaist sevi nekad rūkto sakni vai bezcerību. Hei, Aleksandrs, paldies par jautājumu sakarā ar vinīla atskaņotājiem. Mēs kā Riga Rūma Rekords, protams, tagad esam iekrituši tajā pūlā, kad mums ir vajadzīgi vinīla atskaņotāji un plates un saprast, kas tad īsti viss tas ir. Tā ir kolosāla pasaule un ļoti interesanta pasaule, kā vinīla plates rodās. Bet līdz tam, lai tas process faktiski tik pabeigts, ir daudz darba studijā un ļoti specifiska darba gan kā mūziķim studijā, gan kā producentam studijā. Un ir liels darbs komandā ar skaņas režiju un arī gala beigās ar iekārtām. Bet, lai tu mājās varētu klausīties vinilu plates, tev nemaz nav vajadzīgs tik nenormāls, abnormāls ieguldījums hi-fi skaņas tehnikā. Līdz tam tu vari aiziet, tu vēlies, nav problēma to. Bet, manuprāt, ir tāda cilvēka kā Balvs Trinkūns, kurš ir Rīgā, kur tu vari sazināties un atrast normāls, kvalitatīvs atskaņotājus, gan pastiprinātājus, gan tumbas, un tas ir domāts cilvēkam. Tātad personiski es tur mājās DJ atskaņotāja, kas ir iegādāts tepat tī studijo un ir nepieciešamās kvalitātes. Tev jāsaprot, ir tavas iespējas, tavi līdzekļi un tavas vajadzības, jeb kvalitātes, kas ir tev nepieciešams tavās mājās un ko tas, bet tas šis aparāts tev spēs to apmierināt. Manā gadījumā pilnībā, jo man mājās ir liels suns, man mājās ir bērni, man mājās ir vienmēr tusiņš un kustība. Attiecīgi es izvēlējos stabilu tehniku, atskaņotāju, kurš noteikti nesalūzīs, kurš nav hi-fi, trausls, mehānismus, bet ir stabila mašīna, kas ilgtermiņā var kalpot man un atskaņot plates. Tās plates, kuras man patīk. Ok, šodienai tas arī viss. Tiekamies ceturtdienās, pārsvarā 7:00 vakarā, laivā. Neaizmirstiet komentēt, neaizmirstiet sūtīt jaunas jautājumus. Mums ir daudz tēmas, par kurām mēs varam parunāt. Par mūziku, par marketingu, par moduļiem, par attieksmi. Lasiet grāmatas, tas palīdz. Izaiciniet sevi, uzvariet savus izaicinājumus, kolekcionējiet pozitīvo, neticiet meliem, esiet pozitīvi, ticiet dzīvei un tiekamies. Protams, es aizmirstu. Neaizmirstiet jūs. denispaškevičs.com Meklējiet Bandcampā mūziku, jo tūlīt jau būs jauna mūzika ārā priekš jums. Sekojiet Bandcampā. Thank you.